对，是的，这是我想的。哦。О, блядь, май! Эва, у меня как-то много, а что там? Ну и как, пури, ты как лил в кунку? Ай, кунем, ты маску стоишь, лэй, не отпусти? Да. Ты как синдекс, у меня там. Ай, мать, если не стоишь? О, май гад! Ну, малыш. Ты только там тылак мне наикал. Ты кули, ты будешь лавый. Varbūt ko vēl avāri izrādīt. Varbūt vajadzētu iet piesākt, kad atrāk pārādīt. Tomēr politika. Vēl tik vienēt tūmā varēja redzēt, ka... Jā, jā. Kā tev līdzīgi? Jā? Kā nebūs alerģīni? Ooo! Oh my god! Nē, man balta, ka tu... Nā, nē, jā, īstenībā Jāni vispār no šitā alerģija ir dabīga. Šitā tā viņš iekļūt, viņš tur būtu pa galam. Nu kā, labi, uzpamtu. Nu jā. Tas tie, kas tā šāls liks priekšā, tie... O, ir jau tūlīt savāks. Kur palasījā? Kur ir lielais vācamais busiņš? Nā, nā. Nē, tas kaut kur citur var atbraukt. Nā, nā, nā. Nē, viņš tūlīt pārdomā. Man būs pēc. Sarāsīk, ka lendulā pie... Taču tā ir pieņem būs. Baigi draugi! Kurš ir mašīna, viņš tā bailīgi draugi draugi. Kurš tev visu savām tur? Porši! Ej vārā, tikoties! Jā, bet kur tu puti? To ir šitām piešķīt, tad ir normāli plānmēģi. O, ej! To ir tā visu iemu. Līdz, kam tas vēl ienāca prātā? Un tu tā mēs nevarētu teikt izdošas. Šķilt otā? Kāds smēķē redzīt? Tā ir sargas blokā, lai gribi. Normāli var ienāst. Es tieši gribu iet uzpīpēt. Paši tas klustojums tāds diezgan. Un tad jūs varētu filmēt, klausies. Nu, vēl nebēr. Nē, nē, tur jau... Normāli apsnīgs jums. Busiņš arī jau tikai. Viens maisis jau tikai bija. Kā viņi uzvilka, pa ko? Mēs preķi kaut kā. Viņam vajadzēja vēl apakšā kaut kādu platformu ar lielo ventilātoru, kas vēl tālāk aiztas to visu. Nu, klausies savas komentārtais YouTube, jā? Jā. Gan jau kaimiņi arī apilnāja brīžu kā. Varēja labāk izdināt. Izskatās labi. Rīgu būs ar šitā pulkā. Vainīgi, kur aizbrauc? G, E, 3790. Es tam esmu. Nu, pārdaudz, pārdaudz. Kas pat apbrauc mašīnu? Nē, tas ir. Tā varētu, ka tu ies krienā pa pulkām palāk. Ui! Oh my god, tas nav gudri. Tas nav nopietni. Oh, normāli uzpūtas, kaut kā vēža. Tā vēl... Filvēju. Nē. Viņi fiks izgaidā. Mēs būtu sēpnieki, pat jūs tas. Jā, bet viņi pēc mani paši tāds. Jā, kur? Kur ir viņi? Man liekas, viņi ir aizbrauc. No forša mašīnas brauc ātrumā, tu iznesi. Mhm. Nu, tur jau smukas brīvība, ja neizvilks. Tas viss ir Rīga, ko esam šitā pultām. Man tur vēl uz apmalas bišķi sakājies. Notikt to rulēt. Es vēl kādu laiku vēģos. Tur vēl virs. Labs ir. Kur diezīm nav asars saglabājuši to? Ļoti pacienti. Tas ilgtermiņa protīgs bija. Tīrīgi pieniņas un ir atraduši maisu kaut kādu vecām pieneneļu krāsu. Kurš vispār vārds pieneļas? Nē, ok, pieneļas, ne, ne, kā viņas malēķis tur lāk? Pirkstējām, vai ko tur? Tur arī tāds pūks.
конечно, не метеорит, но тоже прикольно. Угу.